how I feel, mate. Tas vienīgais, kas baigi neērti redzēt ekrānu. Pusiņš jau tungs. Pielēdzās. Pielēdzās. Bez to vienā palika. Stimulēja malta. Normāli. Mierīgi var salikties, vienkārši viņš attiecīgi pie kursa viņš pieliek vēl vienu data page plāti. Un tad, tad jā, var karti redzēt. Ja šit arī es jau vairākus kursus sazīmējis, un tad, ja es zinu, ka es braukšu to pašu apli, palaižu to, teiksim, viņš rāda man tā kā personāla besti. Nobraukt to, un tad var tai pultiņai dzīties pakaļ. Tā, es tās priekšā kaut kas brauc. Labi tālu. Ā, mums jāgriež? Nā, nē. Ā, ok. Nē, vēl ir laiks. Es ceru, ka viņam pietiks smadzeņi arī sabremzēties. Maz iespēja, bet... Šīreiz ir savādāk, jo asfalts ir salika apnīk. Kāda tev ātruma tagad rāda? Jep, teik. GPS vienādi ņem. Tas iespēja. Man šī ir tie, ar ko es Apex spēlēju, tur tā Laura. Viņa sev nopirka arī Ričuku pilsētnieku. Nu, aici pirmajā dienā mēs tur trietā izmīsa velo. Šī brauc un reāli kalnā neiet, no kalna neiet. Un šī tā, kur divaini skaņi nāk.
Mēs skatāmies, bre, kulcīti strīķēja pa disku. Un viņu nevar nekā dabūt vaļā. Tur bija tie, kas laikam lika velo kopā. Viņi sačakarēja tās bremzes bišķiņ. Un tur tā skrūve, kas to kulcīti bīda apkārt, viņi nevarēja vairāk pieskrūvēt. Bez, ka viņš bija permanentli nospiest. Un šī brauc. Un vienkārši neripo no kalna lejā bremzē ričuks. Mēs redzam, normāli kājas sakačās. O, vēl divi. Oi. Galvenais neliec pāri. Jo tad, man liekas, es pat ar nospiestām bremzēm ātri brauktu. Tavs, ja? Jā. Ok. Ok. Kur iekšā patreiz? Ok. Man laikam vajadzēs... Ai, pagaid! Tev Strava ir uztaisīti tie segmenti, ja? Jā. Uztais mūžas tāpēc publiski zēt. Jā, bet viņi nokačot nevar. Jā. Nu, ja nav prēmijums. Jā. Tā, šita pagāzi, kad kaut kur kartupeļi nemētājās. Jā, bet kaut kā nāc. Kaut ko tāds atceros. Šaurs, jā. Nē, labi, man kaut kā uz riņķi, ka braucēt, es pa tā mērcēm baigi nemīžu. Aizsim. Kaut kā tā paranoja, tā patās. Don't you say. Binder. Tagad vēl ir tīpaši tā, ka gāja tās analīzes uztaisīt. Tur ekrāniņš, reklāmas iet. Potējies, pret te ir čencefalīte. Tāds god damn, kur jūs ātrāk bijāt? Nē, laikad es kaut kad... Nu, visu laiku arī darbā mums tur bijuši cip potes tamlīdzība, bet nekad neesmu potējies. Jo... I mean, nav jau arī paik diži lielā jēga, viņi jau to pašien arī potēja iekšē. Tā, te ir bišķiņas nošaits. Ir jāk. Tālāk tur aizgāvies potes arī būs tās bremzējās. Pagaidām vismaz īstās manajā riepa jaunā gan labi iet caur smiltīm. Mētā, bet var savākt, cipa. Diezgan stabili iet cauri. Esmu arī liekas pirotas. Mēs nebraucam, tik ļoti uz robežu plēku. Nē, zini kā, es pa mežu parasti kapāju, tu gan, kad kapā un kaut kāds smilts priekšā, o, mīzēts uznāk, ka zini, ka var samesties. O, jā, tās vispār bija toreiz. Sameta labi man aizmuguri, rītīgi jūtu. Tas bija crazy. Es gāju, es jau braucu un es redzēju, fakt, šā sūta pūs. Bum! Aiziet! Ja tagad arī es principā braucot, pa šito es jūtu kā pelk, Ričuks, bet man likās ar manu veco riepu, kas man aizmugurē bija plikā, es te normāli slidinātos. Pa labi? Pa kreis. Ah, šito laikam slikumu arī atceros. Jep. Oh! Kāpēc jāmanāt būt, tas arī ir varētu tikt.
bija pie tās strundas. Piebrauc īmi, iebraukt aizliegts. Mums tāds... Nē, nu labi, jā. Nav ko tālāk. Tu beigš parādās kaut kāds čuvaks galā, tāds ok. Nenopļauties. Pagaidām. Oho. Pagaidām. Gana. Oho. Jā. Oho. Pagaidām gan labi iet. Ukšu. Man zin, kā tā, šajais teliņš trīs reizes lika pārdomāt, vai es gribu teikt, ka pagaidām labi iet. Atkal smiltis. Jā. Arī uz šo rabaldēt. Wow. Ok, tas bija traki. Sammeta. Jā. Sāk metāt visām pusēm. Uzreiz pirmā inercija ir klikšanāt ārā kāju. Tev jau arī uz melo kurpēm jāpārsēžās pedāļi. Jā, tikai kaut kas jāpārsēžās. Droši vien kaut kādu rudeni var skatīties, kad sāks jau sāks atlaids parādīties. Jo es savas rudenī pirku un tā visu ziemu sēdēju pats, kad pirmo reizi varēs pamēģināt. Parasti pavasarī atlaic nekādas neliek. Tur ritīgi jāmeklē, tā, kad parādās tās sezonas izpārdošanas. Visticāk, ka vairāk septembrī, oktobrī būs. Braukt stabili ir labāk. Es tagad noteikti pēc klipšu pedāļiem, kad dažreiz pārsē vienkārši ar botām izbraucu. Dīvaini sajūta. Tā, kāds no piksei. Kur jāgriežās. Nē, vienkārši ceļš. Tā kā okuma apēstīja, tā rākās tieši ceļš, nepareizo iezīmē, bet jābīstam, ka tā ir. Viens, ka viņiem ekstrāt, normāli 7 km gandrīz. Bet jā, principā tagad ar parastajām botām es vairs braukt noteikti nemāku. Ir super dīvaini sajūta, ka tev kājas nav piesietas. Ir īpaši, kad sezini, nostājies pie Luksafora stāvi, tagad pierasti, ka tu uz otru pusi vari pacelt to pedālu augšā. Ar parastajām botām mēģini, nekas nenotiek. Augšais tāds. Iebraukāts bišķiņ. Bet tā, jā. Ar klipšu pedājiem jau pa default ir vieglāk mīties, jo tev kāja pirmkārt pareizi stāv virsū uz pedāļa. Nu jā, nevar tur brīdīt. Nu jā, vienīgi tas bišķiņ varbūt neērtu var palikt, bet ar to neērtu mēs esam vairāk uz šosejnieku saskāries ilgākā posmā braucot. Ar MTB braucot ir ok. Bet tā vismaz tu gan spied pedāli, gan cel augšā. Ir efektīvāk, jā. Stabili noteikti tas ir game changers, tāpat kā velo šorti. Jo pagaidām principā es pakaļ nejūtu salīdzinot ar vakardienu. Jā, vakar jau brauc jau tur cilā, ja sik pa laikam jau pakaļ jau sāp. Tagad arī no... Jā, kājas paliekus. Jā. Tas bija viens no iemesliem, kāpēc es pārgāju klipšiem, jo nezinu, vecāķos tur kapājot pa takām, kad brauc lejā no kāda kalniņa pa saknēm, kāja momentāli lido nost.
ko viņš tev, 5 km? Nē, kā tu jau pats tev arī uzlikt? Es liku pa 10 km, es uzliku. Man liku pa 15. Bet jā, sākumā galvenais ir, nu, vispār, pāris reizes pabraukāt pierast. Jo man arī, nu, mājās pāris reizes pie sienas, stutējoties paklipsējos, likās pats sarežģīt. Kā var vispār trāpīt tajā pedāli, jo, nu, principā, tu minies, un kā tu viņā paņems reku, tad nezinu, ātri ieklipsēsies. A tagad, brauc garām. Labi, man tagad augšā jātiek. Mētā. Bet tagad jā, jau principā nedomāju, jo klipsējas iekšā. Mēs parasti ar čomu arī, ka braucam viņam uz šosejnieka, ka viņš pirka šosejnieku, viņam gāja, nu, viņš lietot pirka. Un Džeks ar šosejas pedāļiem pārdeva. A tie tikai no vienas puses klipsējās. Un tad parasti pie luksaforiem arī, kad jāatsāk braukt, es jau tur braucu, jau hop uzreiz jau kā kāju uzlēc, tā ieklipsēs, es tur dzirdu, viņš tur čakarējis, nevar. Jo tas pedāls vēl otrādi jāapgriež, jo viņš by default apgriežās uz nepareizo pusi, nu, deļ svara. Un tad viņu vēl tev vajag ar kāju tā smuki uzcelt ar purngalu augšā, un tad uzreiz ieklipsējies. Nu, zin kā, uz šosejnieku bišķiņ sādāk, tur tu kapā, un, principā, nu, 300 km, nu, tak tu neklipsējies iekšā ārā. Kā ar šito jau neko visādas situācijas. Kalnos ir īpaši brauc augšā un hops netiec jāvāc nost kājā ātri. Jā, F-sindriča. Bet tāpēc arī ļoti daudz uz šosejniekiem arī liek MTB pedāļus, jo ar MTB kurpēm arī staigāt pa zemi. Ar šosejnieku kurpēm nevar. Nu, viņām apakšā tas tā platforma skrūvējās klāt, bet principā ir vienkārši karbona zola. Ar šitā vismaz jau kā normālām kurpēm zola apakšā. Var normāli staigāt pa ceļu. Tur tu visu karbonu sačakarēsi staigājot. Pats labs ceļš. Jā, es šodien fočiku tomēr neņēmu līdzi. Jā, tomēr apmācēs. Thunderstorm. Ne tik ļoti. Es vairāk noapdāju, jā, nu es nopļaujos. Jā, man baigi riskēt, vienkārši negribējās. Ne jau pašā sākumā. Tā, bišķiņ. Jā, pietam, pietam. Nē, bet nu, man pagarā viņš tā priekšā ar iepaku man jaunu uzlika. Tīri labi ārās cauri visam. Stūrēties arī var labi. Jo man sanāk tā, ka es tagad mainīju tā, to riepu. Viņiem aizmugurējās riepas nebija. Nu jā. Nu sanāk MTB tur arī, nu. Man iepriekš jau bija by default divas atšķirīgas riepas. Priekšā cita, aizmugurē cita. Un principā tas Džeks, pie kā zem, viņš uzreiz pēc, nejā, mums tagad stokā nav aizmugurējo ratu. Viņš saka, ir ļoti labi priekšējā gumija. Viņš saka, nu tavējo priekšējo var aizmugurē likt, un tad priekšā cipa jauna. Jo cipa mana priekšējā ir arī diezgan decent aizmugurē. Nā, es labi, jā, davai. Vai nezināju, ka kaut kas ir aptiek, vai pakarēji? Tas kā kuram. Man draudzene arī no abas riepas ir vienādas. Man arī. Bet es nezinu, man laikam mums kā citas kategorijas jau tur Ričuk scenā aizgāja. Virs 1K ar XT detaļā viņš ir. Pakreiz, jā? Varētu būt, ka vienkārši no tur topendā, zin kā, aizmugurē viena riepa. Priekšā, nezinu, tur, lai stūrējās, varbūt labāk aizmugurē saķeri kaut kādu, es nezinu. Kaut kādu jau laikam atšķirība ir, kāpēc viņi tā dara.
puteklīši sacels. Kāds brauc garām. Tā. Šitajā gan es vēl neesmu gana droši tik asi griezties. Distancē, ko es braucu to 150. Es arī to trasu sazīmēju. Kad tu tur brauc pēc kartes, smuki redzi ceļu. Un tad ik pa laikam es pārslēdzos to ascent, descent karti grafiku. Tā tu redzi, ka tev nākamie kaut kādi cik tur kilometri kalnā augšā. Tāds goddammit. Labi iet. Oh shit! Jūtu. Reāli, nu nē, tur jau vispār galīgi stāvs tas tūrētas kalns. Es nesaprotu, kā es toreiz vienības braucienā tiku augšā. Bet, nu labi, vienības braucienā tikai 40 km bija jābrauc. Te jau es jau biju Sontaku jau nokabājis gandrīz. Tur bija traki. Feins ceļš. Nemīlāties uz ceļš. Tieši iedomājos par šito, ka kāds varbūt pretī brauks. Jā. Pīko ar vienu lukturīti ārā. Kas to apuskat bija? Es te pirmo metru. To pagā, kāpēc tur savādāk skat? Mamiņš. Tu pagi taisi uzlīdz laiku pa 10 viņš signalizē? Jā. Man ir ik pa 5. Ik pa 5 ir vienkārši pie vīpu un visi. Ok. Šī redz ir kaut cilvns.
Piecēlos it kā nosacīt laicīgi, paēdu visu skolu, sāku vākt somu, ko paņem. Jau visu skolu it kā visu pārskat, jā, viss ir. Aizēju pakaļ Ričukam, vai velo kurpus nepaņēmu. Tāds gada temet. Katras nedēļas beigas šitajās brīvdienās es gulēšu. Gribu izgulēties. Tad, ai labi, doj, 8 telšos uz jūru. Ai labi, doj, 8 pie teiši. Gatēmet atkal neguļu. Pēc tam visu nedēļu atkal. Kāpēc brīvdienās nepagulēju? Velsai. Viņš
mums izstās katru svētdienu laiž ārā. Bet crazy tur tā daba. Ar visiem tiem laukiem kaut kādā paika dīvaini. Tie krūmi izstās totāli, totāli dead. Jā, reāli, vismaz arī pirmo to gājienu skaroties, viņš arī, nu, principā izgāja cauri visai velsai un pamatā cauri pļavām tikai. Tā ceļa tur pilsētas ir vispār. Šīrā distance bija 45, ja? Jā. 13 jau ir. Šitās redels nostabilizējis. Nu kā, lai to pasaka? Kasīra. Jā, ne jau tagad. Not the right time. Nē, es sev tam pārslēdzējiem tagad par cik pa bestiļiem braucam, es to pa to sajūgu ieslēdzu. Nostrie to ķēdi, lai viņa nelākā. Bet šodien negribēju pārslēgt ādrumus baigi. Sēdāt bez tā sajūga minoties, ja kāja kaut kā ne tā pakas, viņa tā ķēdes sāk laikāt uzreiz. Nā, nu ar šito spriegotāju man it kā vēl nereiz nav nolicis, kad es nospriegoju. Nu laikam jā.
Tas gan nav forši. Doesn't sound good. Šīreiz bija ne tikai tā kalniņa nokurdinoša, bet tas segums vēl redela. Un man galvenais ne tik cik kājas, bet rokas. Shit. Nē, bet izstās normāls. Arī kalniņa. Jē, bet neizstās akmeņains. Un kalnā ir galā. Tur, kad uzzīmē to kursu Garminā, viņš jau savelk elevations viss arī grafikā. Tā var redzēt, cik tur kāpumi un kritumi būs tik lielāki un tam līdzīgi. Jā, varētu būt, jā. O, normāli. Quite decent, es teiktu, priekš šiem ceļiem. Jā, šie. Dienas beigā 8.10. Oh, shit. Oh, fuck. Damn. Es biju labi. Vēl zilē kalns. Laiks normāls arī. Pagaidām galīgi nav karsts. 22 grādi. Jā. Es arī es ticu, cik vakar tikai to nokrišņu prognozi paskatījos un lietu nesolīju. Laikam sākums gan neskatījos. Wow.
operatoriem ir ko pastrādāt šodien. Jā. Iekustināt. Pagā, tagad kas mums priečā? No, tas trebs ārā kokas ir. Nē, man liekas pa labi tur tālāk būs tā iebrauktuve iekšā. Iebrauktuve iekšā tur uz tiem zilajiem kalniem. Es domāju, braucam vēl uz priekšu, pēc tam tur pāršos pāri. Gan jau tur vēl ir pārbrauktu. Gan jau. Cerams. Man liekas tālāk uz priekšu ir. Man liekas, re, kur ir tas ceļš, kur esam mašīnu brauc iekšā arī. Jā, tas ir. Tas ir tas. Re, kur arī galā ir ceļš beidzās. Jā, jā. Nā, fine. Jep. Oh, shit. Es jau tagad arī no Rīgas braucot. Viens man arī aizmugrē ar mašīnu ar trīs ritējiem brauc un pilnīgi identisku ceļu. Tā kā arī uz širo galvu. Ah, tu brauc mašīnu. Taisni. Nē, bija interesanti širais posms. Man kaut kā bija līdzies, ka ogre zilē kalni būs stipri vēl vēlāk. Es to Apple bike tā neizšķiko, es aptēnu uzmetu aci, kur un kā, bet no kurienes līdz kurienai un kā, caur kurienu baigi neskatījos. Nā, tu jau viņu var vienkārši no linkiem, es pārcvāru viņu no akaķāt. Oh my god, kā večirādē ir jādara. Fucking hell. Te pa kreisi tagad. Cauri brauksim, jo tev, tu kartai, man liekas, bija apkārt ievilts. Te jau mēs varam novirzīties tagad. Paņems bišku takas. Kalniņi! Fucking hell! Nu, tu pārslēgsi vai nepārslēgsi? Nezinu, kāpēc viņš vien ātru man negrib pārslēgt. Ātri! Ieķerās! Oh, shit! AI! AI! Oh, shit! Nē, grūti! Oh, shit! Es par raķi runāju, teic, ka nebūs raķi. Es viņam vēl jātiek. Tā. Nē, vēl laikam spriečam. Tā kā tas mājas. Ā, nu zini, es jau tu pats neesmu paļķi daudz bijis. Nē, jā, mēs tā karjeru tiek ārā, tad ārā vārā. Pie karjeru mēs tiksim ārā. Man liekas, nākamajā pa labi. Droši vien pie karjeru var paņemt pauzi, jo man šī ir pa labi brauk. Jo man jau ir... Man jau... Kuņģis sāk prasīt kaut kāds kalorijas. Tā.
man sāk likt es, ka tev laikam nebija jābrauc. Kalniņš. Oh, shit. Ir. Ah, tas. Nē, šeit ir cits. Bet smilts. Pagā. Nē, tas ir uz otru pusi. Bet fakt, man liekas, te nevajadzēja braukt. Man liekas, mēs tagad prom braucam. Jē, droši vien tā būs prātīgāk. Man telefons par ok. Tā tev arī par ok. Jep. Fakt, tikko apstājāmies, viņa jau cūkas klāt. Man liekas atkarība, mēs jā, pa nepareizo tā kā aizbraucām. Man liekas, ir laikam vai nu vēl vajadzēja taisni braukt. Vai arī vajadzēja kaut kur griezt iekšā mežā. Tā. Viņam pēc maniem aprieķiem kaut kur pa kreisi jābūt. Jā, diezgan pareizi. Tad atpakaļ braucam. Aimi, kaut kādu. Jūs spacēju, ka viņš priekšā rāmi. Nē, man liekas, vienkārši šaujam atpakaļ. Tā kā mēs tikko nogriezāmies un... Jā, mēs bijām uz tā ceļa, jā. Tad bijuši apjukt vēl Google Maps. Oh, jā, aigais atpakaļ sanāk. Jē. Gliežam atpakaļ. Un... Kalviņā. Kalviņā, atkal. God damn it. Kura ideja bija braukt alējā? Fuck. Šitien braucot pa vecākiem un salīdzināt šeien, te nevar apstāties. Kā apstājies, tevi dzīvu ēdu nost. Jā. Kas tev tā apskaņa? Kaut kur pēc paņiem. Oh my god! Jā! Oh my god! Oh my god! Nebūs kalniņu, viņi teica. Vai ne? Oh, būs asfalts, viņi teica. Fuck me! Pat zim bija. Well, oops. Tev pulsimetrs ir? Jā. Cik tev bija šī? Tagad jau droši... Oh, god. Mēs savien paņēmu līdz, bet neuzliku. Bet pēc sajūtām arī kaut kur tikko pie 180 bija tajā kalnā. Oh, god damn it. Mēs reik, kur nākamajā pa labi griezēs. Pa labi te? Jē. Reik, jau viņš ir. Oh, šī. Nu, jā. You fucking crazy bastard. Ah,
Nē, es laicīgi nepamanīju, tur bišķiņ atpakaļ bija divas tagas, kas iet reku tā lejā. Pa labi. Jā, tur varēja nobraukt normāli. Šīreiz jau nebija diži fun. Well, bad decisions were made. Bad decisions were made. No. Oh yeah. Oh shit. Viegli nav. Apels pagaidām labs, jā. O, jā! O, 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 šeit! O, nice. Te arī var lejā tikt. Bet ne, došiem braucam uz priekšu. Es domāju, jā, tur tajā pusē tāds. O, šeit! Tas gan, jā. Bad decisions were made again. Oh shit. Wow, wow, wow. Es dažu tos dropus negaidīju tur. Jā. Pēkšņi brauc hops pazūdus zem kā. Jā. OK. Labāk, kā iepēc. Time to fly. Labāk, kā iepēc. Nezinu, jā. Nu, droši vien, tur var lejā nav braukt. Jā, yeah. Jā, tur jau zikšķi šo, būs jau aiziet. Tieši pauze. Nē, es došiem gribu baltoniņu tiekost. O, shit. Jā, bišķiņ tā kā kaizīgi bija.
bija crazy, jā. Did not see that coming. Ar mašīnu jau izīvi. Bija piespiedonis. Vai ne? Es saku, vispār sāku domāt, mums, ka arī velošortos var. Man jau tā jau viņi tāpat jau no brauciņa jau iesvīduši visi sāki. Jā, apstājās, bišķiņš sūta sāk parādīties, jā.